Teju katru otro dienu glābēji saņem izsaukumus, lai glābtu kādu slīkstošu cilvēku. Šogad no Latvijas ūdens tilpēm izcelti jau 72 noslīkušie. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Latgales reģiona brigāde organizēja kārtējās mācības, kurās izspēlēja slīkšanas situāciju scenārijus. Turpina Sintija Lukjānska no LRT+. Vienā no Daugavpils apkaimēm dienas vidū valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests organizēja praktiskās nodarbības ezerā, kur tiek imitēta slīkstoša cilvēka glābšana. Glābēji kārtējo reizi norāda, ir jāizvērtē, kā sniegt palīdzību. Noteikti ir jāizvarās no tieša kontakta ar slīcēju. Principā vienāda svara kategorijas, teiksim, pieaugušajiem. Ja? No, viennozīmīgi viņš jūs saķers, viņš jums liekas virsū un iznākums var būt letāls priekš abiem diviem. Slīkstošajiem jāpadot kāds priekšmets, kas var būt jebkas, koka zars, pat plastmasas pudele. Vissvarīgākais ir ātri izsaukt glābējus. Diemžēl praksē novērots, ka nevienmēr tas tiek izdarīts. Cilvēkiem jāzina, kā izsaukt ugunsdzēsības glābšanas dienestu. Tas ir vienotais tālruņa numurs 112. Diemžēl ne visi to zina. Lielākoties izsaukumos, kas saistīti ar drošību uz ūdens, nākas secināt, ka lielāko daļu nelaimes varēja novērst, ja vien būtu ievērot elementāri drošības pasākumi. Tas nenozīmē, ka bērnam piepūšamais riņķis vai tie paši uzroči vai kaut kāds piepūšamais matracis, ka bērns ir drošībā. Nē, nebūtu, nē šie nav glābšanas līdzekļi un viņi nepasargās bērnu no slīkšanas. Jā. Vienīgais drošais glābšanas līdzeklis tā ir glābšanas vesti. Ja gadījumā notiek nelaime un netiek ārā no ūdens paša spēkiem, tad glābējiem ir padoms. Ir jākliec. Nu, ja ir kaut kāda spēka, nu vismaz ir jākliec fiziski, jā, tāpēc ka piemēram, ja es tevi neredzēšu, ja es tās rokas arī, nu, nepamanīšu, bet viss ja es arī neskatos, ja es kaut ko dzirdēšu, nu tad varbūt pagriezīšu galvu. Diemžēl prakse rāda, ka cilvēks noslīgts klusumā, izmisumā un bezspēkā, viņš nespēja ne pakliet, ne padot zīmes ar rokām. Uz skaidro statistiku norāda arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Šajā peldsezonā maijas jūnijas izsaukumi uz slīkšanu ir mazāk, taču salīdzinot ar 2022. Gada maiju, jūniju medikiem vairāk nākas konstatēt nāves vai veikt reanimācijas pasākumus. Šogad no 72 cilvēkiem, kuri dzīvību zaudējuši noslīkstot, 17 nelaimes gadījumi notikuši Latgalē. Pērn visa gada laikā noslīka 94 cilvēki, tā kā vasara tikai pusē, pastāv bažas, ka šī statistika varētu palielināties. Sintija Lukjānska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.